Vienkārši dzīvošana. Prieks, ciešanas, mīlestība un šķietami cilvēka spēkam neaptverama vēlme izdzīvot. Tā var raksturot Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātra jaunāko iestudējumu ar balles kurpēm Sibīrijā. Izrāde Lauras Grozes režijā tapus pēc Sandras Kalnietes romāna motīviem un vēsti par 1941. un 1949. Gada izsūtīšanām no toreizējās padomu Latvijas uz gulaga nometnēm Sibīrijā. Lūgas galvenie varoņi – vienas ģimenes vairāku paaudžu cilvēki. Šo mazvēr ļoti grūti un vienlaicīgi ļoti viegli iekrist kaut kādās politiskās spēlēs. Un mēs redzam, ka vienkārši banalizēt to līdz bezgalībai un vienkārši rādīt otru saptās un stāv. Tas ir ļoti vienkārši, bet ļoti negribēs. Tāpēc es ātri vienkārši gāju priekšu. Katru tēmu rīkst 5 sekundes paraudēt pa katru lietu un tad mēs ejam tālāk. Iestudējumā deportācijām pakļauto varoņu pārdzīvojumu izskat gan latviešu, gan krievu valodās. Traģisko mātes un meitas likteni izrādē ar pašironiju un reizēm arī humoru, izspēlē aktrises Inga Misāne Grasberga un Veronika Plotņikova. Tā ir tā nežēlīgā pasaule, kurā mēs dzīvojam, divvalodīgā. Un es esmu viena no šiem cilvēkiem, kurš runā abās valodās. Man šķiet, ka šī īpašība, šī izdzīvošana arī palīdzēja mūsu vecvecākiem kaut kādā ziņā. Šis vieglums iekšējais, jo citādāk to smagumu panest vienkārši neiespējami. Un tāpēc vēl jo skaudrāk droši vien tas viss tiek uztverts. Marion Rolls veidotā scenogrāfijā skatītāji un aktieri atrodas uz skatuves. Izrādē izmantotie rekvizīti un kostīmi ir lakoniski, bet ļoti tieši raksturo traģiskos notikumus. Mums ir svarīgi šim stāstam iet tādu daudzpusīgu skatījumu, jo viņš ir reāli esošs šodienā. Un reāli gan Ukrainas kara kontekstā, gan jebkādā necilvēcībā, ko mēs esam iepazinuši pēdējā gadā, tas ir uzplēsis tās sāpes. Aizkustinošo stāstu par cilvēku spēku un vēlmi izdzīvot uzklausīja Līga Gaiga un Igors Tūns, Latvijas televīzija.